Re, viss ēters ir te! Lai popularizētu ikgadējo Latvijas piļu un muižu apceļošanas akciju, Latgales retro spēkrato entuziasti regulāri kopā dodas izbraucienos pa šīm īpašajām vietām. Šogad kultūrvēstures mantojuma plašākai publikai gatavas atklāt 60 pilis un muižas, durvis ver arī jauni akcijas atbalstītāji. Pie viņiem Lūdzes un Balu pusē nu pat viesojās senu auto un motociklu īpašnieki kopā ar savām ģimenēm. Retro spēkratu īpašnieki dodas uz Austrumu pierobežu. Tas šovasar ir viņu pirmais kopīgais brauciens, kas veltīts akcijai, apceļo Latvijas pilis un muižas. 58. Gada pabieda, uzvara, te ir vienu mašinam. Nu, ir, protams, jāngtēm mūsu mašinas, kā Žiguļs, Mercedesi, nu, ar Jaguāru. Pirmais galamērķis bija Malnava, kur muižas teritorijā darbojas skola, gan arī izveidoti dažādi tūrismu objekti. Iniciatīvu doties kopīgā ceļā uz Latgales pierobežas muižām atzinīgi vērtē arī pasākuma apmeklētāji. Pirmo reizi uz Latgali, protams, satiekam ģimeni un atbraucām, lai redzētu šo jauko pasākumu. Ieraudziet citu Latgales pusi, tu skaisto kaut ko varbūt ne visur parodi. Piļu un muižu apceļošanas akcija norit jau 10. Reizi, un no 100 biedrības Latvijas Piļu un muižu asociācija biedriem šogad tajā iesaistījušās 60 vēsturiskas vietas. Retro entuziasti lielu vērību pievērš arī tām pilīm un muižām, kas ir pamestas, vai tikai nu pat sākušas uzņemt apmeklētājus. Mēs esam pie Vīnes no Latgaļas i Lūdzes novada Austrumu tādam pierļom Salnavas muiža, kur saimniece Aija, tiešām ieguldā ļoti lielu laiku, entuziasmu, spākus, līdzekļus, lai atjaunotu un notiktu šī Saļņavas cīmatā kaut kāda dzīvība. Dzierkaļu ģimene Salnavā saimnieko otro vasaru, ir atgriezušies no Rīgas uz tēta Jāzepa dzimto pusi. Tas stimuls ir viņu arī atjaunot kaut kādā līdzīgā izskatā, kāda ir bēsri. Kaut kādu telpu atvēlēt kaut kādam novada vēsturē vai muižas vēsturē, lai nu, ne tikai cilvēkiem iespēja palikt pārnakšņot, bet arī nu, to arī iepazīties par šo māju. Retro entuziasti no Latgales līdz šim ir vienīgie visā Latvijā, kas ar plašākiem pasākumiem jau vairākus gadus aicina akcijai pievienoties arī citus un izzināt vēstures un kultūras mantojumu kopā. Piemēram, jotrūt kaut kāda monta, vai no īkšpusī pils, vai no ārpusī, vai geokečings, vai diezgan modernā un interesanti, katra muiža pils apspēlē savu tū ideju atbraukt un izbaudēt to mirkli. Izjust tū vērtēbu sajustību šeit, iz vītas. Zami tos akcijas mēs popularizējam Latgaļas tos vītas, ka Latgaļa nav tikai, piemēram, Červonkas, Kroslovas piļs i Lūznava. Liels prīks par pagošo gada apmeklējumu Gaļānu muižā. Mēs jau veidoņās projekti, kā atjaunotu Gaļānu muižu. Paīs gadi 5-10 mēs jau brauksim skatēties, kāda ir atjaunotu. Latvijas muižas, pilis un parkus akcijas gaitā iespējams apceļot vēl līdz 30. septembrim. Savukārt īsi pirms tam, 18. septembrī, retro spēkratu entuziasti kopā ar Antīko automobīļu klubu vienosies gada noslēguma pasākumā Krustpilī, Varakļānos un Rēzeknē. Ausmas Prukte, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.